projekta pieslēdzies Latvijai ietvaros Latvelekom šonedēļ īpaši pievēršas cilvēkiem, kur dzīvo sociālās aprūpes namos. Šodien svētki Ventspils pansionātā un bērnu namā Selga. Tā iemītnieki turpmāk ikdienā varēs izmantot 10 datorus. Projekts pieslēdzies Latvija darbojas jau 4 gadus. Šo 4 gadu laikā mēs esam apmācījuši jau 10 000 senioru. Un šajā gadā, 2013. Gadā, mēs esam plānojuši apmācīt vēl 10 000. Bet tas pats mūsu lielākais mērķis ir uzdāvināt Latvijai 100 gadu jubilejā apmācīt uz 30 000 senioru. Mēs esam ļoti priecīgi, kad Latvelekom projekts pieslēdzies Latvijai ir izvēlējis tieši Kurzemes reģionā Ventspils pansionāti. Ja. Tas mums dod 10 jaunas dators, ar ko strādāt un mācīties klientiem. Ja, saturīgi brīvā laika pavadīšana, informācijas iegūšana un jaunākā ziņa palasīšana internetā. Arī e-pastu grib atvērt sev, un lai varētu draugiem rakstīt, jo ne visi mums ir seniori ja, pansionātā un ir arī jaunāki cilvēki. Ja, un tas viņiem būtu ļoti nozīmīgi. Tāpat tas pats draugiem LV, kas ir zināms, ko grib iet mājaslapā un lasīt. Dators pansionātā bijis jau agrāk, bet nācies iztikt bez interneta pieslēguma. Tagad mums ir, pateicoties Ventspils digitālam centram, arī internet pieslēgums, un šie datori virs ir salikt datorklasē un varēs lietot. Šai svētku dienā pirmās pamatprasmes demonstrē skolotājs, kurš piedalās akcijā kopā ar Latvelekom, bet turpmāk jebkurā laikā palīdzēs pansionāta darbinieki. Klienti ar nepacietību gaida brīdi, kad varēs sākt mācīties. Pirmo reizi. Un kas ir tas, ko jūs gribētu iemācīties? Nu, visu, ko viņš man dos, to es gribu iemācīties. Tā. Ir arī seniori, kuri jau apgūši datorzinību pamatprasmes. Piemēram, Jānis Zariņš apmeklējis kursus Ventspils digitālajā centrā. Nu, kaut kas jau ir, ko atcerās, pēc tam neesmu bijis. Jā, nu, tagad jau būs vienkāršāk, jo mums jau grūti no šeit aizsūt uz pilsētu. Iespēja brīvajā laikā apgūt virtuālo pasauli ļaus uzlabot senioru dzīves kvalitāti. Vecākā no apmācību dalībniecēm, 94-gadīga kundze, esot teikusi – galvenais – neapstādināt smadzeņu darbību. Solita Demantiņa, Žodziņš, Kurzemes televīzija.